Troteru arī bija noraidījums Trotera maiņa, un šī maiņa arī kā pirmā sāk skaidrs kā vairākuma izmantošana. Troters meties riba vārtos! Miķels Redlīgs, lieliski broka Trotera piespēle, un skaidriskais vairākums realizēts 12 sekundēs. Tur arī jebkurā spēlē, tīpaši jau play-off. Nu, redzam, šī piespēle tur izgāja cauri līdz brokam Troteram, un pēc tam neatvairāms Miķeļa Redlīgs metiens. Itā jau Gārnets paspēja pārvietoties, bet tik un tā neko vairs nespēja darīt. Ļoti precīzi zem vārtu pārlikņa. Atkal Trotera maiņa, šoreiz gan neizdodas uzvarēt iemetienā. Derļuks. Bet tur Miķels Redlīgs izcīnīja ripu. Un ripa vārtos! Lieliska kombinācija! Lauris Dārziņš 2-0! Skaitliskie vairākuma rezultāts kļūst 2-0. Lauris Dārziņš trāpīja. Nu redzam, Gunta Galviņa piespēle, Broka Trotera piespēle un Maikls Gārnets vienkārši pārvietojās uz to stūri. Šķiet, ka Maskavas Dinamo pusminūtes pārtraukumu, vēl aizskatāmies. Lieliski rāpa Lauris Dārziņš. Mūsu rezultatīvākajam vārtu guvējam pirmie gūtie vārti play-off turnīrā. Aizsargam. Graņāks ar Jalasvāru. Aizsargu pāris. Un ripa vārtos. Nosēc tur redzamību Mikaelam Tālkvistam uzmet. Viņiem šo braucienu. Pusotra minūte nedaudz vairāk jāspēlē. Jā, nu tur divi Graņāks meti pa vārtiem. Nu, redzam, divi spēlētāji bija pilnībā noseguši redzamību mūsu vārtsargam. Jaunais spēlētājs mūsu spēlē. Bukart metienu tver Maikls Gārnets un te ļoti rupi. Gorbanovs nospēlē, pa ko arī saņem divas minūtes. Nu, tur pieslidoja. Nevajag Petrovičkim neko tagad darīt. No. Surovijs. Surovijs uz pretējo pusi. Ņiževijs. Labi. Petrovičkis. Cibuļskis un ripa vārtos! Lielisks pretuzbrukums! Ņiževijs! 3-1! Bet visi izdarīja kā labākajos paraugos. Redzam, Ņiževijs arī iesāk šo uzbrukumu. Lielisks Petrovičkis piespēle. Cibuļskis kritienā un precīzi arī Aleksandrs Ņiževijs. 3-1! Aleksandra Ņiževijam iepriekšējie vārti Maskavā bija simtie. Viņa vārti spēlējot arī pirms tam. Un Kokarevs lieliski spēlē Telkvists. Un šeit Komarovs ļoti rupi nospēlē. Nevajag atbildēt. Un šobrīd tiesnesis pat nereaģē. Nu, interesanti gan, kas tad tas bija? Jā, Komarovs vienkārši piesnidoja un notrieca mūsu spēlētāju uz ledus. Vispār tiesneši paši sev rāda problēmas šādā. Jo maskavieši turpina šādu ropju spēli un tiesneši pilnīgi nereaģē. Uz šīm provokācijām, nu tur mums Andris Džeriņš, turklāt Gunts Galviņš bija aktīvākais spēlētājs. Nu šobrīd arī Tālkvists vaicāt, izskatās galvenajiem tiesnesim. Kas tad Gorbunov metiens garām vārtiem, Tālkvists piespiež ripu pie ledus un Gunts Galviņš aizstāv savu vārtsargu. Un tur cīniņš Gunts Galviņš ar Zainūninu. Nu, savs vārtsargs ir jāaizstāv. Jā, bet ar tiesnesis parādīja, man liekas, klupināšana tikai interesanti kā. Un te arī jau saķērās, nu Miķelim Relikam gan nevajadzētu cīkstēties ar. Un Gunts Galviņš nogāža uz ledus Zainūlinu. Zainūlins augumā ražanāks un masīvāks spētājs. Nu, aplausi Guntim Galviņam. Var teikt, ka šajā cīņā pēc punktiem viņš uzvarēja. Metiens un ripa lido aizsargu tīklā. Un tas Saimans uzsāk, ka Krišana Rēlik. Nu, Surovijs un Karsums uzņem ātrumu. 2-1! Piespēle un ripa vārtu! 4-1 mazākumā! Un tas ir vislabākais sots par maskaviešu rūpību. Gunta vārtu skaitliskajā mazākumā. Tomāš Surovijs ar... Un lielisks pretuzbrukums, teicam piespēle un arī ļoti precīzi Tomašs Surovija metiens. 4-1, nu vēl 51 sekundi gan jāspēlē skaitliskajā mazākumā. Vairākumā Troters uzvar iemetienā, bet ripa šobrīd ir iegūta. Šādā veidā Maskavas Dinamo. Un ripa vārtos! Miķelis Rādlīgs 5-1 saņemiet par savu rūpību. Saprast, ka šeit neviens nav, kurš lobītos. Šajā komandā tādu nav spēlētāji. Ja, nu šobrīd Zurečeņskis iznāca pirmo reizi laukumā kopā ar Komaru.